Re, viss ēters ir te! No 15. februāra, lai saņemtu pakalpojumus zaļajā režīmā, vairs nebūs derīgi vakcinācijas certifikāti, kas vecāki par 9 mēnešiem. Ja saņemtu Johnson & Johnson vakcīna, certifikāta derīguma termiņš ir 5 mēneši. Un stājoties spēkā derīguma termiņam, certifikātu varētu zaudēt 180 tūkstoši cilvēku. Par to plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Cilvēkiem vecumā līdz 18 gadiem certifikātam nav derīguma termiņa, un pagaidām termiņš netiek piemērots cilvēkiem, kuri pabeiguši vakcinācijas kursu ar divām vakcīnas devām un kuri izslimojuši COVID-19. Izmaiņas ir plānotas tikai uz COVID vakcinācijas certifikātu, piemēram, pārslimošanas certifikāts joprojām darbosies kā līdz šim. Derīguma termiņš piemērojams saņemot pakalpojumus. Darba pienākumu pildīšanai saglabājas prasība pēc pabeigtas primārās vakcinācijas. Pēc Nacionālā dienesta datiem 15. februārī 180 tūkstoši cilvēku varētu zaudēt sadarbspējīgu certifikātu, ja vien nebūšu saņēmuši balstu vakcīnu. Veselības ministra padomnieks norāda, revakcinācija īpaši svarīga omikrona paveida dēļ. Mūsu šis lēmums seko daudzu citu Eiropas valstu piemēriem, un pie tam jāsaka, ka Eiropā jau vienojās visi kopā noteikti, jebkurai vakcīnai, šī certifikāta derīgumu ne ilgāk pat 9 mēnešiem. Pēc balsts vakcīnas saņemšanas jauns certifikāts būs pieejams nākamajā dienā, un tam pagaidām nav noteikts derīguma termiņš. Tiekot meklēt risinājumu, kā apziņot iedzīvotājus, ka viņu certifikātam tuvojas derīguma termiņa beigas, pašlaik īziņas par iespēju saņemt balsts vakcīnu nosūtīts ap 55 tūkstošiem cilvēku. Gada otrajā pusē atjaunojam atkal īziņu sūtīšanu, un tā tieši informējot tos cilvēkus, kuriem ir tiesības saņemt balstu vakcināciju. Šogad mēs esam plānojuši turpināt tieši tāpat apzināt cilvēkus. Pašlaik certifikāta derīguma termiņš jāpārbauda pašam. 9 mēnešus vai 5 mēnešus, ja saņemta Johnson & Johnson vakcīna, pieskaitot pie pēdējās pocas saņemšanas datuma. Ceļot gribētājs gan mudina balstu vakcīnu saņemt vēl agrāk. Ceļošanai Eiropas Savienībā certifikāta derīguma termiņš 9 mēneši stāsies spēkā 1. februārī. Dāvids Fredenfelds, Latvijas televīzija.